Labdien visiem šeit, mūsu pilsētā. Es priecīgi, ka es varu runāt tieši šeit, jo šeit esam mēs attīstījušies kā Cēsu alus un daram visādas foršas lietas, par kurām es arī šodien pastāstīšu. Man vairāk ir tāds plāns pastāstīt par to tieši, ko daram mēs, ko mēs esam izdarījuši ilgākā laika posmā tieši personāla jomā, kā tas ir rezultējies. Un es būšu ļoti priecīga, ja kādu no mūsu idejām jums arī noderēs. Jā. Īsumā varbūt ja par visu, par uzņēmumu, varbūt visi nezin, tad es pastāstīšu par to, kādi mēs esam. Mūsu vēsture jau ir ļoti sena, jau 16. Gadsimts Cēsu pilī, tātad mēs esam ļoti, ļoti vēsturisks uzņēmums, un kā tas iet kopā ar to, ka mēs esam moderns šobrīd, tā tas arī iet kopā. Jo no 2000. Gada mums ir tikusi uzbūvēta pilnīgi jauna rūpnīca Cēsīs, ieguldīta ļoti liela nauda, un no tā brīža tad arī mēs sākām to savu modernu attīstību, un tad vairāk tas, ko es šodien pateikšu, varbūt būs tieši saistīta ar tiem pēdējiem 15 gadiem. Jā, ir tādi daži punkti, kas mums ir bijuši svarīgi. 6. Gadā mēs ieguvām pirmie tādu BRC certifikātu, kas bija domāts tieši pārtikas drošībai. Mēs esam pionieri bijuši ļoti daudzās lietās, arī kvalitātes certifikātos Latvijā. Un tas ir forši, joprojām to uzturam, jo mums ir produkts pārtika. Un galvenais ir, lai viņš ir drošs un arī garšīgs, bet drošs ir jau no sākuma. Tad mēs bijām pionieri un arī ļoti netradicionāli lietu izdarījām 8. Gadā, investējām 10 miljonus, uzstādījām pirmo lielo tādu skārdeņu pildīšanas līniju Latvijā. Tad bija reāla ekonomiskā krīze un mēs to darījām. Forši, ka darījām, jo tas mums ir palīdzējis ļoti attīstīties. Jā, un no 14. Gada mēs jau esam Latvijā lielākā ražojošā alus darītāva, jo citas lielas alusdarītājas ir pārorientējušas savu ražošanu uz citām valstīm, un tad mēs arī esam. Šobrīd saražojam 70% aptuveni no Latvijā saražotā alus. Nu, mēs to reāli lepojamies, ja mēs šeit Cēsīs to paši daram, un mēs neplānojam neko mainīt. Mēs gribam šeit arī būt un ražot tieši Cēsīs. Jā, un viens ir biznesa attīstība, un arī mēs strādājam arī pie sociālās atbildības, un 17. Gadā tātad pagājušajā gadā ieguvām augstāko novērtējumu arī sociālajā atbildībā platīna ilgtspējas indeksu. Nedaudz skaitļos, cik mēs lieli esam, tā arī ir, ka mēs aptuveni saražojam gadā 60 vai 70 miljonu litru dzērienu. Miljonu litri ir tie, kā mēs sevi vērtējam. Un tirgusdaļa arī ir attīstījusies. Arī pārstāvām sevi daudzos citos segmentos, bet alus ir mūsu galvenais. Varbūt tās sešas lietas, ko es uzskatu, ir bijušas pašas galvenās, kāpēc mēs attīstamies. Un, protams, investīcijas ir bijuši ieguldīti 45 miljoni, tas ir bijušas lielākās investīcijas pārtikas ražotnē šajos pēdējos gados Latvijā vispār. Tad ir kvalitāte, par kur jau es runāju, tur nav jautājumu. Inovācijas, tā ir lieta vēl, ko es stāstīšu, jo es uzskatu, ka bez inovācijām vispār nav jēga pastāvēt uzņēmumam, jo, ja mēs nevaram neko radīt, tad ko tad mēs šeit daram? Jā, nepārtraukt attīstību, tas ir manas personīgā prasība pret uzņēmumu un visiem darbiniekiem, viņi to zina. Ja, piemēram, ir uzņēmumi, kas varbūt domā vai baidās no pārmaiņām, tad mēs viennozīmīgi domājam, ka tas sliktākais vārds, kas varētu būt, ir stagnācija, bet ar to mēs neesam saskārušies gan. Jā, tātad sociālā atbildība. Viens ir bizness, kur mēs gribam būt labākie, bet mēs tomēr arī rūpējamies par savu ietekmi uz visu apkārtējo ap sevi, kas saistīts. Un darbinieka attīstība, tas ir tas, kas ir bijis visus gadus. Mēs esam ļoti mētiecīgi attīstījuši darbiniekus, lai nebūtu viņi pēc tam jāatlaiž, kad viņiem vairs nav kaut kādas prasmes. Mēs esam jau proaktīvi iepriekš strādājuši pie tā, lai viņi brauktu uz konferencēm, ietu uz izstādēm un lai reāli mācītos, lai sekot līdz trendiem, lai pēc tam viņi nebūtu lieki
viņi būtu jau ar to pievienoto vērtību, ko darba tirgus prasa. Jā, pirms es stāstu par pašām tām metodēm personāla vadībā, kas ir bijuši visefektīvākās. Šī ir pirmā un galvenā lieta, kas mums ir, tā ir mūsu vīzija. Mēs gribam būt respektablākais no uzņēmumiem dzērienu industrijā un straujāk augošais un būt inovāciju līderi savā jomā. Jā, un mēs gribam būt izcila kompānija. Jā, iepriekšējā runātāja pieminēja Collins un Good to Great, un tā ir arī mana grāmata, ko es izlasīju, tā, kas bija pavisam jauna. Es joprojām gribu izveidot izcilu kompāniju, un es to jau daru 15 gadus. Vēl jau nav, bet, nu, domāju, drīz būs. Jā. Un, lai to visu izdarītu, mēs izveidojam arī personāla vīziju. Jūs redzēt, tā skan tieši tā, kā viņa skan, kad darbinieki patiesi vēlas un sasniedz izcilus rezultātus. Tātad mēs vairs nedomājam par to, kā viņus motivēt vai kā viņus ieinteresēt sasniegt rezultātus, bet es vēlos satikt darbiniekus, kas paši jau vēlas sasniegt labus rezultātus. Iesaistot viņus, dodot viņiem visu iespējamo informāciju, jā, es gribu strādāt ar cilvēkiem, kas jau kaut ko paši vēlas, un kad man nav visu laiku jāpiedāvā viņiem galvu reibinošas motivācijas paketes un vēl un vēl un vēl. Jā, un tas arī izdodas. Jā, par pašu to personālu, viennozīmīgas mērķis ir, lai tādi cilvēki mums vairāk strādātu, kas grib kaut ko sasniegt. Es domāju, ka pie mums strādā lielākoties cilvēki, kas nevis nāk vienkārši uz darbu, bet viņi nāk reāli veidot lietas, lepoties ar to, ko ir sasnieguši, mācīties un tiešām dzīvot dzīvi šeit. Jā. Te es varbūt pastāstīšu arī. Organizatori tieši lūdzu pastāstīt, varbūt, kas ir tās modernie trendi, ko mēs esam izmantojuši uzņēmumā personāla vadībā. Un mēs arī viņus joprojām izmantojam. Mēs darām tā, ka mēs kaut ko sākam darīt, ļoti dziļi izstudējam to lietu, un tad viņu ieviešam dzīvē, un viņi mums jau darbojas. Un tad mēs pakāpeniskā slāņus liekam virsū nākošās jaunos trendus. Mēs neatmetam jau to, ko mēs vienreiz esam izdarījuši. Jā, tad viss pamatā ir misija, vīzija, vērtības. Tās mēs nemainām, tā ir vienīgā lieta, man liekas, ko mēs neesam mainījuši. Tātad tā vīzija, ko es rādīju, mēs to gribam joprojām sasniegt. Tā. Viņš patreiz mums nespiežas. Ir. Jā, tātad tas ir pats centrs, ap ko mēs strādājam. Pirmā lieta, ko mēs ieviesām, ir BSC, Balanced Scorecard, līdzsvarieto mērķu karte. Ļoti dzirdēta lieta. Varbūt kāds ir mēģinājis to ievies, bet mēs viņu esam ieviesuši 15 gadu apakaļ, mēs viņu esam uzlabojuši, bet mēs to nemainam. Kas tas ir? Tā ir daļa no cilvēka algas, no 20 līdz 35%. Cilvēki saņem no tā, cik viņi ir izpildījuši savus uzdevumus. Reāli viņi paši kopā ar vadītāju sastāda mēnesim, kvartālam vai gadam uzdevumus, atkarībā no amata. Un tad viņi paši arī nāk un izvērtē, kā viņi tos uzdevumus ir sasnieguši. Tur ir trīs veidi mērķi, ir finansiālais, ir klienta, jo katram darbiniekam ir savi klienti, vai tas ir ārējie, vai tas ir valsts iestādes, vai tas ir cita departaments. Jā, un ir attīstības uzdevumi, kam obligāti ir jābūt, jo uzņēmumam ir jātīsts. Tas ir pats pamats. Tad viena no lietām, lai rūpētos par to, lai darbiniekiem ir jēgpilns darbs, un sekot līdz arī modernai pasaulē, mēs esam atteikušies no tādiem amatu pienākumu aprakstiem. Tad uzdevumiem, kas cilvēkiem ir jādara, jo varbūt tas, kas bija jādara vakardien, rītdien jau ir efektivizēts, un tas vairs nav jādara. Mēs esam pastrādājuši nopietni, un visiem amatiem, kas ir uzņēmumā, ir amatu misijas. Tas ir viens līdz divi teikumi, kurā ir pateikta darbinieka galvenā jēga uzņēmumā. Tad ir jēgpilns darbs, kas viņam ir jāsasniedz. Tad tā galvenā ideja ir, ka cilvēks nāk uz darbu nevis mūrēt ieģeli, bet celt katedrāli. Tas ir tas mūsu
Galvenā ideja. Un mēs to liekam arī sludinājumos, no malas to var apstīties. Un tiešām, es tiešām sagaidu to no darbinieka, vai viņš pilda savu amatu misiju, vai viņš dara kaut ko citu. Lean, par Lean jau runā visi, bet bez Lean arī baigi nevar. Tā galvenā ideja, lai mums nav nekā lieka. Lai mums ir tikai viss veselīgais un viss, kas ir bezvērtīgs, vairs nav. Mums ir tādi projekti kā Nulla Paper projekti vai Excel Killer projekti, pie kā mēs reāli strādājam. Mēs gribam, lai mums tādas visas tādas krāsainas foršas sistēmiņas ir elementāri lietojamas, un tie cilvēki, kas vairs atstrādā tikai papīrus, viņi ir apmācījušies darīt kaut ko citu. Tātad mēs esam par jēgpilnu darbu pilnīgi visās jomās, kas uzņēmumam ir. Jā, un es esmu jutusi pēdējā laikā, ka cilvēki jūtās arī daudz novērtētāk, jo viņiem liekas, ka viņi dara svarīgāku darbu. Tātad tas arī tas, ko iepriekšējā runātājā stāstīja, ka kā mazkvalificētākam darbam darbinieki vairs nebūs vajadzīgi, bet būs vajadzīgs tieši tādi, kas pievieno vērtību. Bet Lean mums strādā visās komandās, visās uzņēmuma departamentos, visur. Un tajos projektos iesaistās ne tikai vadība, tur iesaistās arī līnija operatori un reāli darbinieki. Tas ir iesaist ir vēl viena lieta, ko mēs uzņēmumā ļoti realizējam. Jā. Supervīzijas coachings. Arī coachings ir tas, ko mēs ieviesām jau ļoti daudz gadus apakaļ, pašas apgūstot coach certifikāts, bet šobrīd mēs strādājam vairāk ar komandu coachingu. Ir kaut kāda problēma, veidojam komandu, sākam no nulles, nosakam vīziju, kur mēs gribam doties, un sastādām plānu, kā mēs to varētu izdarīt. Un lieta ir tāda, ka tajā coaching grupā tiek iesaistīti ļoti daudz cilvēki, un viņi paši ir tie, kas izveidos to savu vīziju. Tas nenāk no manis vai no kāda departamenta vadītāja. Tā ir tā iesaiste, kas strādā, kāpēc arī coachingu pēc daudziem gadiem es novērtēju ļoti augsti. Inovācija kultūra, kā es minēju, inovācijas ir tās, pie kā mēs strādājam, un arī darbiniekiem ir iespēja. Ir iespēja savas idejas, savus produktus realizēt reāli tirgu. Nav jābūt Stīvam Džobsam, lai tavs telefons būtu tirgu. Tu vari vienkārši ļoti nopietni pastrādāt pie savu projektu un iespējams, jebkura darbinieka produkts vai viņa ideja, ja viņa ir tāda nopietna, tiek palaista tirgū. Nu, man liekas, tā ir atkal ļoti liela iesaistas daļa, ka tu reāli zini, ka tas ir tavējais un viņš plauktās tā, un tas ir tāds liels lepnums. Apmācības, tas ir tas, ko es jau teicu. Viņas ir visdažādākās, sākot no tā, ka mēs palielinam angļu zināšanas, mācāmies socioniku. Pa tipiem, pa cilvēkiem, pa dažādiem veidiem mēģinam nedot darbus cilvēkiem, kurus nepadodas, mēģinam iepazīt, ka cilvēki ir dažādi. Tātad nevis visiem mēģinam piemērot vienas metodas, bet jā, ļoti daudz apmeklējam pasaules konferences un skatāmies visu jaunāko, kas ir. Izcils rīcības modelis, tas ir atkal tāds viegls krāsains modelīts, kuru mēs vienkārši gada griezumā izvērtējam viens otru darbinieku sevi un kopā ar vadītāju. Kā viņam ir gājis tieši ļoti, ļoti vieglā veidā, nevis tāda parunāšanās, bet tāda inovācijas ir bijušas, vai kāds ir bijis komandas darbs, kāda ir bijis darbinieka vadība. Jā. Un tas viss, kas beigās pasaka, vai kā tad mums iet ir tas darbinieka pētījums, apmierinātības, mēs izmantojam starptautisku pētījumu, vairākas reizes vienu to pašu, lai mēs redzētu, kā tad iet. Jūs, ka mūsu prasības pret darbiniekiem aug, bet viņu prasības pret apmierinātību arī aug. Un te es varbūt parādīšu pēdējo pētījumu, kāds viņš izskatās. Tātad ir tie 5 indeksi, commitment, leadership, performance, engagement, par ko šodien daudz runājam. Un sarkanais stabiņš ir tas pēdējais un pelēkais Latvijas vidējais. Nu, protams, mēs esam priecīgi, ka mēs esam labāki nekā Latvijas vidējais uzņēmums, bet vēl priecīgāk mēs esam, kad mēs esam pieaugam attiecībā par iepriekšējiem gadiem. Tas varētu būt tas, kā mēs vērtējam to vai tās metodes, par kurām es stāstīju strādā. Cilvēki to paši aizpildījuši anonīmi. Jā, jo redzat, arī dzeltenie stabiņi mums kādreiz bija. Tas bija nemaz tik sen, 6 gadus apakaļ, ja viņi bija zemi Latvijas vidējā. Es biju pilnīgi pārliecināta, mums visi forši jau tajā laikā, bet reku nebija.
Un paši pēdējo, ko es gribu pastāstīt, ir tāds viens unikāls projekts. Pagājušā gadā realizēts koncerti 2017. Jā, neiespējamā iespējamā misija, kurā mēs pilnīgi izveidojām pilnīgi jaunu variantu, kā iesaistīt darbiniekus, pusi no uzņēmuma darbiniekiem, tādā kādā tādā fildā. Jā. Mērķis bija apmācības. Jā, mērķis bija tādas unikālas apmācības, kas ir vairākiem līmeņiem kopā, kur ir dažādi speciālisti, viņi tā ko sanāk kopā, tā kā to, kopā uzņēmuma kultūrā. Mērķis bija komandas saliedēšana un arī biznesa pētījums. Un ko mēs vadību izdomājām tādu projektu, ka mēs, lai neietu kaut kur mežā saliedēt komandu vai nespēlēt kaut kādu izdomātu spēli, mēs reāli paņēmām koncertu, tā kā atbalstu. Red Hot Chili Peppers un Foo Fighters, reāli divi koncerti bija pagājuši gan. Pirmais bija Foo Fighters, kur bija 20 tūkstoši apmeklētāji, otrais bija Red Hot Chili Peppers 35. Un reāli ar cilvēki, mūsu cilvēki, brauc uz šo koncertu un pārdeva alu, arī es. Visi visdažādāki jāmata cilvēki. No sākuma viņi teica, ka tas nav iespējams, kad mēs nemākam klientiem strādāt, jo realitātē varbūt es esmu tehniskais direktors vai grāmatvedis vai vēl kaut kas. Nu, bet beigās bija viss baigi forši. Projekts saucās, es strādāju CSO uz darītavā, un šodien es esmu priecīgs jums pasniegt tālu. Varbūt kāds no jums ir bijis koncertā, un jūs redzējāt tos cilvēkus, kas reāli tirgo alu. Tad 7-8 stundas non-stopā stāvēja kājās, lēja alu un pārdeva. Un mēs sasniedzējām šīs lietas, par ko es rādu. Bet tas ir projekts, kur bija laimīgākie darbinieki, ko es jebkad esmu redzējis. Tā emocija, kas bija no cilvēkiem. No sākuma viņi gāja pret, bet pēc tam viņi teica, ka bija reāli forši. Viņi man teica, ka viņi arī vēl labprāt to darīt vēl. Jā, unikāla projekta pieredze un labākās klienta atsauksmes. Jo atkal cilvēki teica, ka viņi nekad nav redzējuši tik priecīgus cilvēkus, kas tirgojas. Jā. Jā, un... Jā, un tā iztējās mani telts, arī es tirgojos, un jā, mums vēl bija sacenstības starp komandām, lai tas viss būtu vēl interesantāk. Jā, tā kā es arī iedrošinātu veikt pilnīgi trakas lietas, un arī vēl biznesa bija, vēl biznesa vēl notika, ne tikai tas viss, bet arī labi nopelnījām, viss bija forši. Paldies, tā bija mana prezentācija par CSO's pieredzi. Eva Sietiņsone, bet gaismā, gaismā, jā. Gaismā, rekur aplausi. Jā. Paldies. Kas, starp citu, ir visgrūtākais, ka tu aliņu tirgo? Kas ir grūtākais? Un tas jādara ļoti ātri, jo tas mērķis ir samazināt to rindu. Ja pirmā koncertā bija 30 minūtes rinda pie telts, tad mērķis mums bija 15, ne vairāk. Darīt to ļoti ātri un vēl pasmaidīt. Un pēc kuras stundas gribējās mainīt darbu? Godīgi sakot, tikai tad, kad sākās koncerts un cilvēki nenāca vairs. Jo tev tas adrenalīns bija tik liels, likās, kā viņi tagad nenāks? Es gatava, nu, turpināt. Jā. Aplaus! Paldies jums! Paldies! Paldies!